Nākamā pietura – Ventas iela. Nākamā pietura – Palangas iela. Nākamā pietura – Robežu iela. Pietura –
Jūrmalas iela. Nākamā pietura – Peldu iela. Nākamā pietura – Kurmājas prospekts. Nākamā pietura – Graudu iela. Nākamā pietura – Liepājas universitāte.
Nākamā pietura – Līva. Nākamā pietura – Rīgas iela. Nākamā pietura – Raiņa iela. Nākamā pietura – pārbrauktuve.
Nākamā pietura Flotes iela. Nākamā pietura – Krūmu iela. Nākamā pietura – Flotes iela. Nākamā pietura – Krūmu iela. Nākamā pietura – Siļķu iela. Nākamā pietura – Ziemeļu iela. Nākamā pietura – Lauma.
pietura Ventspils iela. Valsts tehnikums. Nākamā pietura – Pulvera iela. Nākamā pietura – Saraiķu iela. Nākamā pietura – Cukura iela. Pietura – Cukuriņš.
Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Pietura – Talsu iela. Nākamā pietura – bērnu dārzs. Nākamā pietura – 14. novembra būvāks. Nākamā pietura – Kārklu iela. Nākamā pietura – Grīzupes iela.
Nākamā pietura – pagrieziens uz slimnīcu. Pietura, slimnīca, gala punkts. Lūdzu, izkāpiet!